Labrīt, godātie skatītāji! Rīga TV 24 darbu sāk tiešraidē, brokastu ziņu laiks un jūsu uzmanībai turpmāk. Krievijas vēstnieks Latvijā sniedzis paskaidrojums ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam. Rīgā gaidāmi plaši satiksmes ierobežojumi. Par šo un citu tad arī to daļu plašāk. Pēc skandalozā Krievijas politiķa Vladimira Žirinovska intervijas telekanālā Rosija 24, kurā viņš paziņoja, ka lēmums par trešo pasaules karu jau esot pieņemts, un tā laikā Baltijas valstis un Polija tikšot iznīcinātas paskaidrojumu sniegšanai, ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs ir izsaucis Krievijas vēstnieku Latvijā Aleksandru Vešņakovu. Viņš ir norādījis, ka Krievijas politiķis Vladimira Žirinovskis ir opozīcijas partijas biedrs, kurš neatspoguļo Krievijas oficiālo nostāju. Ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs tikmēr sagaida, ka Krievijas amatpersonas norobežosies no šī paziņojuma un apliecinās Baltijas valstu robežu neaizskaramību. Saistībā ar Krievijas noteikto embargo pārtikas produktiem pēdējo dienu laikā plaši tiek runāts par pārtikas cenu izmaiņām atsevišķiem pārtikas produktiem. Lai arī lielākie Latvijas tirdzniecības tīkli Sija Rimi Latvija un Sija Maxima Latvija vēl nav saņēmuši cenu samazināšanas pieteikumus piena produktiem no ražotājiem, tomēr uzņēmumi sola reaģēt situācijā, kas skārušas piena nozari un samazināt piena produktu cenas. Rimi Latvija pārstāve Dace Valner uzsver, ka Rimi kopumā akceptē cenu samazinājumus un tiecas samazināt produktu cenas veikalu plauktos. Turklāt visticamāk piegādes cenu samazinājums ir neizbēgams. Arī uzņēmuma Maxima Latvija pārstāvis Jānis Besers apstiprina, ka uzņēmums ir gatavs cenu samazinājumam. Maxima pārstāvis atzīme, ka uzņēmums ir saņēmis lūgums no atsevišķiem piena produktu ražotājiem par iespēju realizēt piena produktu pārpalikumus Maxima veikalos. Un pat laban jau ir sāktas sarunas, lai vienotos par konkrētākiem lēmumiem un rīcību. Rīgas svētku pasākumu dēļ jauno šodien sāksies satiksmes ierobežojumi. Vietām transporta līdzekļu kustība tiks slēgta. Kā informēja Rīgas domas sabiedrisko attiecību nodaļā, transporta līdzekļu satiksmi ieskaidot velorikšas, elektromobīļus un zirgu pajūgus būs slēgta un ierobežota laika posmā no šodienas līdz 18. augustam. Iedzīvotāji ievērība informējam, ka satiksmes ierobežojumi skars 11. novembra Krastmalu, Alberta, Strēlnieku un Antonijas ielu. Tāpat būs ierobežojumi apstāties un stāvēt pie Rīgas Tehniskās universitātes ēkas posmā no Akmens tilta līdz Muitas ielai, kā arī laukumā pie Kongresu nama. Pašvaldība aicina iedzīvotājus laicīgi plānot savus pārvietošanās maršrutus nedēļas nogalē un nepieciešamos satiksmes ierobežojumus uztvert ar izpratni. Neskaidrību gadījumā lūgums sazināties ar satiksmes vadības centru pa bezmaksas informatīvo tālruni 800036000 800036000. Nevis pārgalvība vai muļķība, bet tieši alkohola reibums ir galvenais nāves iemesls tiem jaunajiem vīriešiem, kuri šovasar tiek guldīti kapā, jo noslīkuši ezeros vai upēs. Tiesu mediķi apstiprina, ka no 125 mirušiem 74 bija lielākā vai mazākā alkohola reibumā, bet ārsti piebilst, ka alkohols maina visu uztveri. Pats sev liecies labs peldētājs un lieli viļņi šķiet vilinoši un pārvarami. Alkohols ietekmē visas orgānu sistēmas, arī centrālo nervu sistēmu, tā skaidro ārsts toksikologs. Savukārt centrālā nervu sistēma atbilda ne tikai par elpošanu un sirdsdarbību, bet par visu mūsu uztveri. Smagi piedzēries diez vai bridīs ūdenī, bet iedzēris gan. No visiem pie tiesu mediķiem atvestajiem bojā gājušajiem tikai viens vai divi bijuši pašnāvnieki, kuri no tiltu ūdenī lec apzināti. Vispārējie domāja, ka vienkārši nopeldēsies, lai atveldzētos. Pēdējais no ūdens izcelts otrdien. Jaunā Latvijas nacionālās operas sezona tuvojas straujiem soļiem. Ko tajā redzēsim un ko dzirdēsim, par to tūdaļ turpmākajās minūtēs vēstīs mūsu kolēģi. Vispirms jāsaka to, ka mēs jau katru gadu līdz pat 1000 mediju vizītēm uz Latviju noorganizējam kopā ar Liv Rīgu un ar Tava, tas ir mūsu partneriem. Un patiešām mēs redzam, ka cilvēki atklāja Rīgu, atklāja Latviju, un viņiem tas tik tiešām rada pozitīvas emocijas. Un ja vēl Latvijas tādas slavenības, kam ir ko stāstīt, arī var uzņemt
ārvalstu turists, kur pēc tam pastāstīs vēl vairāk par Latviju, es domāju, tā ir ļoti laba ideja. Tas ir jau nākamā pakāpē, mēs izmantojam to pieredzi, kas mums ir atvedot uz Latviju pat līdz 1000 žurnālistiem vizītēs, kas šeit uzklaus un pēc tam tālāk izstāst Latvijas stāsts. Katrs Latvijas iedzīvotājs ir Latvijas vēstnieks. Un katrs no šeieniešiem var pastāstīt to savu Latvijas stāstu vai to stāstu, kas patiešām ir, ko viņš grib, lai citu uzzinātu. Un man liekas, ka tas ir svarīgi, ka, piemēram, Alvis Hermans no Jaunā Rīgas teātra, ka viņš brauc ar savām izrādēm pa pasauli, viņš pastāsta savu stāstu. Toms Ehrenpreis, ka viņš taisa savus velosipēdus, viņš var pastāstīt savu stāstu. Ja? Mēs varam to stāstu minēt simtiem un tūkstošiem. Tā vietā, lai mēs radītu mājas un vietas un lietas, kas Rīgā ir, mēs gribējām cilvēkiem piedāvāt pieredzi, jo nevienmēr tās lietas, kuras tu neizbaudi, kuras tu nepieredzi, viņas darbojās. Manuprāt, viņas nedarbojās, tāpēc mēs gājām pilnīgi citu ceļu. Tad mēs atradām patiesībā simtiem cilvēku, kas ir ļoti interesanti Rīgā, no kuriem bija grūti izvēlēties sešus, kuri dzīves veidu mēs ļausim izbaudīt sešiem ārzemniekiem. Salīdzinoši reti ir tādi projekti, kur tu jūti, ka tur cilvēki ir nosēdušies un kārtīgi izdomājuši, ko mēs varētu piedāvāt tā kā nākamajā līmenī, nevis tā kā ierasto jau, tur šis arhitektūra, lalala, bet padomāt vēl bišķi kaut kā tur atrast leņķi, no kura ir kā zināmas lietas, bet iegūtu tādu interesantāku nokrāsu. Un tajā brīdī, kad tev pateica un izstāstīja, tu biji uzreiz ar mieru un gatava doties uzņemt cilvēku? Man gribēja zināt, kas ir citi dalībnieki projektā, jo no tā vienmēr viss kāds izstāsts kontekstā. Un pēc tam par uzņemšanu ir tā, ka īstenībā cilvēkam ir iespēja izvēlēt, viņš ir palikt arī viesnīcā. Un zinot manu noslietu daudz runāt un daudz stāstīt, es pieļauju, ka cilvēks varētu būt vakarā noguris un labprāt izslēgtu mani uz brīdi. Es vienmēr cenšos jaunā pilsētā, jaunā vietā pavadīt laiku ar vietējiem, jo nu, tu pilnīgi savādāk skatu punktu redzi pilsētu, cilvēkus, vietas. Es saprotu, ka tas turists varēs izvēlēties, ka nu, varbūt viņš gribēs palikt viesnīcā. Viņam būs iespēja arī palikt tur, bet, protams, mans durvis, mans dīvāns būs atvērts viņam. Un es tikai priecāšos par to, ka nu, mēs varētu pavadīt vairāk laika kopā. Un plus mīnus, domāju, tā būs normāla mana ikdiena. Kas, nu, kas varbūt beigās nav nemazam tik normāli, tik parasta. Tā kā, es domāju, izdomāsim kaut ko jaudīgi interesanti. Par Latvijas Nacionālās operas jauno sezonu mēs stāstīsim turpmākajos ziņu izlaidumos, bet šobrīd turpinām ar informāciju, kas ir satraukusi lielākā vai mazākā mērā pasaules sabiedrību, un tā ir ziņa par to, ka Dānijā pēc saindēšanās ar cīsiņiem ir miruši 12 cilvēki. Cīsiņi tikuši pagatavoti no gaļas, kas bijusi inficēta ar bīstamām baktērijām, listērijām. Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar profesori infektoloģi Bai Brozi. Labrīt! Labrīt! Tātad, vai mēs varam lūgt jūs īsumā komentēt, kas tā pa slimību listerioze, no kā tā rodas, kā tā tiek pārnēsāt uz cilvēku un kas jādara, lai mēs nesaslimtu? Listerioze ir zoonoz, ko tas nozīmē infekcijas savots ir dzīvnieki. No dzīvniekiem izdalās no lielopiem, cūkām, aitām, un līdz ar to, ja gaļa netiek pietiekami termiski apstrādāt, tad cilvēka organismā ēdot šādu gaļu var nokļūt listērijas. Tās ir baktērijas. Lielākā daļa cilvēka slimo ļoti viegli un faktiski nezin, ka viņi ir pārslimojuši listeriozi. Pēc statistikas datiem Latvijā 10 gadu laikā no 2001. Līdz 2011. Gadam ir reģistrēts 72 gadījumi, bet 11 no šiem 72 gadījumiem ir miruši. Un tieši tas tad arī uztrauca. Arī Dānijā šie 12 nāves gadījumi liecina par to, ka listerioze ar cilvēkiem, kuriem ir novaināta imunā sistēma, kuriem ir citas kroniskas slimības, piemēram cukurdiabēts, arī grūtniecēm, gados vecākiem pacientiem un bērniem,
periods var noritēt ļoti smagi. Un tas ir tas satraucošais, bet, piemēram, grūtniecēm var pat radīt spontānos abortus vai priekšlaicības dzemdības. Kas tad ir jādara? Nu, pirmkārt, ja mēs izķirsējam Dānijas gadījumu, tad sākās jau visur jūnī mēnesi, un tikai tagad ir šie paziņojumi, tādēļ, ka ir veikt rūpīgi epidemioloģiskā izmeklēšana. Ar to es gribu teikt, ka ātri jau neko nevar izdarīt arī tādā valstī attīstītākā Dānija. Un, nu, acīm redzot kaut kur tajā ražošanas procesā, ražojot šīs te īpašās vesas garšvielām tādas, ir nokļūst, gaļa nav pietiekami termiski apstrādāta un viss sērijas tur ir nokļūst. Un daļa, droši vien, ka šos te produktus, tos tīsiņus vai desas bija ēduši daudz citi, kā raksta Veselības institūts pats Dāņi, kas lokalizējas Kopenhāgenā, un tos īstos apjomus jau viņi pateikt nevar, tādēļ, ka produkcija it kā ir izņemta, bet tā pašā laikā viņa jau tik nosūtīta uz bērndārziem, uz skolām, uz slimnīcām, un tas viss vēl var turpināties. Bet, ja pārtiks produkti, tā skaitā arī, protams, var būt notrāpīti augļi un dārzeņi, tad tie, kas termiski tie netiek apstrādāti, tie ir vienkārši ļoti rūpīgi jāmazgā. Un, visbeidzot, ļoti rūpīga roku mazgāšana pirms ēdiena gatavošanas, pēc tualetes, pēc jēlas gaļas apstrādes, pirms mēs liekam, nu, tātad liekam viņu termiski apstrādāt, bet mazgājam rokas. Nu, un simptomi jau patiesībā nevienmēr ir tādi kā saindēšanās gadījumā. Varbūt tā, ka paaugstinās temperatūra, lauž kauls, un tad ir nelab dūš un vemšana, bet caurē ir ļoti reti. Un nopietnākais ir tas, ka varbūt centrālās nervu sistēmas bojēmas ar smadzeņā plaukums un smadzeņu vīles iekaisumu. Un tādēļ tieši šīs te meningiālās un meningoencefalītiskās formas ir galvenās, kas rada mirstību. Nu, kā tad to var, ja cilvēks ir smagi saslims, viņam ir temperatūra, viņam sāp galva, viņam ir nelab dūša un vemšana, tad noteikti jāzvan ģimenes ārstam vai jāsauc ātrā palīdzību un izvērtējot smagumu pakāpi, pacients tiks novēdāts slimnīcā un ārstēts iespējams arī intensīvā terapijā ārstēts, jo listērija tā ir baktērija. Tā saucās pilnā nosaukumā listērija monocitogēns un ir antibiotikas, ar kurām var ārstēt. Jautājums ir tikai, cik smagi norit, cik novaināts ir tas konkrētais organisms, cik agri vai vēlu novēloti nokļūst stacionārā. No tā tad arī ir atkarīgs rezultāts. Vispār listērijas nav ļoti izplatīts, bet tomēr ik pa brīdim lūk, šādi uzliesmojumi tiek reģistrēti. Tā kā to nekad nevar pateikt, kā būs ar konkrēto infekcijas aģenti, jo kā es vienmēr uzsveru, infekcijas aģenti mikropasaulē ir tūkstošiem un desmit tūkstoši, un viņi ir visi patogēni cilvēkam lielākā daļa, var radīt arī ļoti nopietnas slimības, ja cilvēkam ir kādas jau plakas slimības un nomākt imūnās sistēmu. Tāpēc jau arī vienmēr ir jābūt pirmkārt laboratorijai, kas to var apstiprināt, un, protams, ārstniecības personām, infektologiem, kas šīs slimības pārzina un var atbilstoši ārstēt. Jā, un burtiski pavisam īsi vienā teikumā, ja drīkst lūgt, vai šī slimība no cilvēku uz cilvēku var pāriet? Teorētiski, protams, viņi var pāriet. Tas nav galvenais ceļš, bet, protams, ja cilvēks izdala no kuņdzena trakta vai uz rokām nokļūst, apstrēp apkārtējās vidas priekšmets, var, protams, ka var, bet tas nav padošais mehānisms pārnešanas. Jā, paldies, sirsnīgs, par informāciju, paldies, un tālāk, godētie skatītāji, pēc pavisam neliela brītiņa jūs vairāk uzzināsiet informācijas par laika apstākļiem Latvijā un mūsu valsts galvaspilsētā, sastrēguma ziņas mūsu valsts galvaspilsētā, protams, modas laika ziņas un saruna ar vēsturnieku Ritvaru Jansonu par sabiedrības aicinājumu vēstuli Angelai Merkelei. Tas viss pēc brīža. Labrīt, Rīga TV 24 skatītāji, ielūkosimies, kāda situācija šobrīd Rīgas ielās. Jāteic, ka visai dramatiska situācija šobrīd ir pie Akmens tilta, arī pats tam izgāju cauri, proti gan Uzvaras bulvāris, gan Ojāra Vācijas iela
garā posmā gan Raņķa dambis, gan Valgumu iela, gan arī Mūkusalas iela ļoti garā posmā šobrīd ir, tur ir apgrūtināta satiksme un ir jāpavada sastrēgumos diezgan ilgs laiks, ja jūs vēlaties no Pārdaugavas tikt pāri Akmens tiltam, tā ka es jums ieteiktu izvēlēties vēl pagaidām arī kādu citu maršrutu. Iespējams arī tas tāpēc, kā jau vēl stāstīja par šiem satiksmes ierobežojumiem, kur jau pamazām arī tiek ieviesti. Bet kas attiecas vēl uz Pārdaugavu, tad kur vēl ir sastrēgumi, tā ir Kārļa Ulmaņa gatve, kur iela iekrāsojusies dzeltenā krāsā, nozīmē satiksmi tur ir nu, nedaudz palēnināta un ievērojumu sastrēgumu tur nav, tomēr tur satiksmi ir lēnāk nekā citu vietu. Vēl Pārdaugavā īpaši nekur vejas.com mājaslapa mums neuzrāda nekādus sastrēgumus, bet šeit uz krastielas līdz pat 13. Janvāra ielē no Turgaņeva un Puškina ielas ir izveidojies arī salīdzinoši garš sastrēgums un arī uz Mārijas ielas šeit pie Merķeļa ielas un Satekas ielas proti pretī tirdzniecības centram. Origo arī tur izveidojies neliels sastrēgums, bet kopumā šorīt gan Rīgas centrs, gan arī Pārdaugava ir diezgan ātri caurbraucam izņēmums, kā jau minēju, vēl joprojām jau kādu stundu un domājams arī vēl labu laiciņu būs šeit šis te posms pie Akmens tilta, Raņķa dambis, Uzvaras bulvāris, Valgumu iela, kā arī Mūkusalas iela, kur šobrīd ir ļoti lieli sastrēgumi. Bet kas attiecas uz laiku, tad kā mēs redzam, tad mākoņi būtībā Latvijas karti mēs praktiski neredzam, jo mākoņi ir ļoti, ļoti daudz un tie šodien visas dienas garumā aizklās debesis gan Rīgā, gan arī visā Latvijā. Un nokrišņi, mēs redzam, cik plaša nokrišņu zona tuvojas Latvijai un, protams, ies arī tai pāri un tas notiks visas dienas garumā. Līdz ar to ir gaidāms arī diezgan stipras lietus. Pār Latvijai virzīsies ciklona centrs, līdz ar to vietām ir gaidāms stipras lietus. Tā brīdina Latvijas vidus ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ienumtiķu un lietas laikā nokrišņu daudzums var sasniegt 15 līdz 25 mm. Arī Rīgā dienā gaidāms ir stipras lietus un neraugoties uz to, ka līs vietām arī stipri atsevišķos rajonos galvenokārt galējos rietumos un austrumu rajonos mežos saglabāsies ļoti augsts uguns bīstamība. Gaisa temperatūra šobrīd Rīgā, šodien Rīgā 17 plus 19 grādu robežās. Tāds no laika ziņas un tad jau vēstīsim arī, protams, par jaunākām prognozēm turpmāk dienas garumā. Pagaidām tas viss. Jā, godāties skatītāji, bet mēs arī interesēsimies par jaunākajām iespējām ģērties atbilstoši laika apstākļiem. Kā reiz vakar man bija tāda interesanta saruna ar vidusskolēniem un viņu vecākiem, un citas starpā viņi teica tā, jā, jums tur Rīga TV 24 ir modas laika ziņas, un mēs labprāt gribētu redzēt, kā mums ģērties skolā ikdienā, jo katrs ģērbis kā grib, tur, kur nav formas skolās ieviestas, tur nāk katrs kā grib, bet dažbrīd varbūt pārāk liela izgriezuma, dažreiz varbūt kaut kas cits, tāds it kā nepiemērots skolas solam, bet nu raudzīsim, ko stāstīs Denis šai reizē. Labrīt, modes laika ziņas. Šodien ir 14. augusts un kopā ar jums esmu es, Denis Ševiļovs. Es neesmu nekāds etiketes speciālists, tāpēc īsti jums, mīļie skolēni un citi skolas institūcijas pārstāvi, es neteikšu, kā jādzerbis. Es varēšu jums tikai pateikt, kā modīgi jāizskatas tieši studiju laikā. Bet mūsu šī rīta tēma ir stilisti. Mēs šodien īstenībā uzzināsim, kā, ko jāvalka, vai jūs gribētu izskatīties, kas stilists. Un mūsu stilisti sagatavoja divas izlases, gan stilistam sievietam, gan stilistam vīriešiem. Un sāksim ar meitenēm. Protams, stilistiem patīk kaut ko uzvilkt tādu neparastu un ļoti trendīgu. Tāpēc mēs kā pamat
komplekta pamatdaļu izvēlamies saules brilles no Dior. Tie ir nu, šī vasaras hits. Domāju, ka tas ir arī tāds ieguldījuma gabaliņš. Maksa ļoti dargi, maksa 450 eiro, bet stilistiem patīk izvēlēties kaut ko ļoti dargu un ap to būvēt vairāk pieejamu komplektu. Piemēram, kleita ir no zīmola Mango un tā maksā 49 eiro. 99 centus kleita ir ļoti gara līdz potītēm. Var redzēt nelielu šķelumu, bet ļoti viss pieklājīgi. Lai šodien tomēr nesasaustu, tad mēs izvēlamies žaketi, Norizort žaketi ir no mīkstam auduma, tāda diezgan brīva. Tā būs jūsu par 35 eiro, 99 centiem. Manuprāt, ies brīnšķīgi kopā. Un kā visiem citiem stilistiem, mūsu arī stilisti pat sev piedāvā, tomēr izvēlēties ļoti daudz aksesuārs, jo komplekts principi ir parasts, un lai padarītu to vairāk interesantāku, tad mēs piedāvām jums, piemēram, tos piespraudi no zīmola Monta, un tā maksā 9 eiro 95 centus. Klāt izvēlamies aproce. Aproce ir no zīmola Quartzfeel, un tā būs jūsu par 14 eiro 99 centiem. Somu, ko mēs varam redzēt blakam, ir no zīmola arī Monton, un tā būs jūsu tikai par 25 eiro 95 centiem. Un, protams, mums ir cepurē, jābūt arī pilnam komplektam. Cepurē šoreiz ir no zīmola Oasis, un tā maksā tieši 25 eiro. Un blakus mēs varam redzēt tādas super modernas kurpes uz lielas platformas, jeb flatformas, un tie ir no Mango un maksā 69 eiro 99 centus. Mīļa skatītāji, gribēšu vēlreiz atgādināt, ka mums ir Tumblr bloks un adrese ir modeslaikaziņas.tumblr.com. Tur jūs varēsiet arī redzēt visu nosaukumu zīmola un cenas. Tad pie džekiem. Stilisti vīrieši parasti ir ļoti tādi piesardzīgi izvēlas diezgan minimalistiskas lietas. Un šodien mēs varam redzēt, ka mūsu stilista komanda piedāvā pavisam vienkāršas lietas. Piemēram, džinsi no zīmola Reserved, tie maksā 24 eiro 99 centus. Tie ir tumša zīva krāsa džinsi. Īsti nevar redzēt, bet ja jūs gribēsiet to visu tuvāk apskatīt, tad lūdzu sekojiet mūsu Tumblr blogam modeslaikaziņas.tumblr.com. Jā, cenu es teicu, diezgan pieejama cena, gandrīz 25 eiro. Izvēlamies arī džemperi, ādīto džemperi, šoreiz ir no zīmola Suit Supply, ir tādā gaiša pelēka krāsa, un tās džemperis būs jūsu par 89 eiro. Un stilistiem, džekiem vai jābūt kaut kādam ļoti modernam elementam, un šoreiz mēs izvēlamies saules brīles no zīmola Polaroid, un tie būs jūs par 131 eiro. Un, protams, mums ir kurpes. Man ļoti patīk šīs botas. Botas ir no zīmola Springfield, un tie maksā 46 eiro 99 centus. Manuprāt, ļoti laba alternatīva tām iecenītiem Nike Air Max. Un, jā, tie ir mela krāsa. Un šodien ir diezgan vēsi, tad mēram droši izvēlēties kaut kādas jakas, un šoreiz mēs varam redzēt to jaciņu, melna āda, no veikala Denim Dream, un tā ar atlaidē būs jūsu par 149 eiro. Un ja jums patīk arī cepures valkāt, tad cepure ir mums no zīmola EA 7, ir nopērkama veikala galerija Rīga, veikala es atmanu Skybox Lux, un tas maksā 25 eiro. Šeit mēs varam arī redzēt visus tas cilvēkus, stilistas, piemēram, Sergejs Hatanzeiskis. Viena meitene iepustēja ar hashtagu MLZ savu luku, ar nosaukumu Too Cool for School, un tā ir slavena stilista no Los Angeles, Rachela Zoe. Ar jums bija Denis Ševiļovs, lūdzu postēt savus lukus ar hashtagu MLZ, un tiekamies jau rītdien, mēs runāsim par trendu ar nosaukumu Normcore. Sekojiet mums un tiekamies jau rīt. Atā!